Karogi iznes atskanot Riharda Vāgnera Tanheizeram. Atvērās lielās zāles durvis un tika ienests jauns svētku karogs. Vispirms nāca 9 godasargi ar sarkanām krūšu lentām, un viņiem sekoja 9 Rīgas kundzes karoga dāvinātājs. Tā par 1873. gada 28. jūnija, kad tika atklāti pirmie vispārīgie latviešu dziedāšanas svētki, rakstīja Matīs Kaudzīte. Līgo karogs, kas toreiz tika izgatavots par godu svētkiem, ir saglabājies līdz mūsdienām, un tas glabājas Rīgas vēstures un kuģniecības muzejā. Tas tiek saudzīgā režīmā, īpašā režīmā, ikdienā glabāts muzeja krājumā, veksiloloģijas kolekcijā. Un tikai šogad ir otrā reize kopš Latvijas neatkarības atjaunošanas, kad šis karogs tiks eksponēts apskatei. Jo karogs ļoti baidās no dienas gaismas, un tas ir ļoti saudzējams, ir šūts ar dabīgajiem diegiem un samta un zīda materiāliem. Karogā ir attēlots vaidalots, kas no līgo dievietes pavārda ziedo ozolu zaru. Dieviete līgo tiek uzskatīta par līksmības dziesmu un jautrības dievieti. Karogs esot poetisks veltījums tieši viņai. Tas nebija lēts pasākums, tādēļ turīgas kundzes un jaunkundzes saziedoja līdzekļus šim te karogam, un tas tika šūdināts Leipcigā karaliskajā šūšanas darbnīcā. Līdz mūsdienām karogs saglabājas kādu noslēpumu, tā arī nav izdevies noskaidrot, kas ir tajā attēlotā tēla autors. Pastāv versija, ka tas varētu būt Baumaņu Kārlis, kurš tolaik cieši iesaistījies svētku rīkošanā. Karogs tika ienests zālē, un arī tā bija tā reize, kad pirmo reizi publiski izskanēja arī Dievs svētī Latviju Baumaņu Kārļa dziesma. 1940. Gadā karogs nonāca muzeja kolekcijā. Kara laikā tas tika pārvests uz Vāciju, bet 1946. Gadā atgriezās atpakaļ savā dzimtenē. Svētku režisors izvēlās to cilvēku, kas nesīs to līgo karogu lepni visam dziesmas svētku gājienam pa priekšu. Tad tas, protams, ir filigrāni izdarīt kopiju šim te, bet, nu, protams, tas šī tradīcija saglabājas, un tā ir tā tradīcija, kas nododas no paudzes uz paudzi, jo dziesmu svētku karogs ir līgo karogs, tas ir kā simbols visiem dziesmu svētkiem, bet katram nu, konkrētajam dziesmu svētkam ir kaut kas arī īpaši savs dziesmu svētku karogs, bet tas virs simbols ir šis līgo karogs. Šogad dziesmu un deju svētku laikā 10 dienas līgo karogu muzejā varēs aplūkot tik viens interesants. No karoga staro enerģija, ticība mūsu tautas spēkam, ticība visam tam, kas ir dziesmu vara, dziesmu spēks. Tas ir kaut kas, kas dod ikvienam mūsu tautas pārstāvim un arī citu tautu pārstāvjiem, kas piedalās šajos svētkos īpašu enerģiju un īpašu spēku. Vispārējo latviešu dziesmu deju svētku laikā muzeja atvērta īpaša izstāde, kurā apskatām arī citi svētku karogi, godalgas koriem, svētku dalībnieku un diriģentu nozīmes, piemiņas medaļas, diriģentu zižļi un daudzas citas lietas. Ulds Birziņš, Lauris Dundurs, Latvijas.